Kādā intervijā tava sieva esot teikusi, ka viņa esot apprecējusi parastu puisi, un beigās ir iznācis, ka ir tikusi pie aktiera. Kur tad jūs tā iepazināties? Kur tu staigāji un gāji, ka tu biji parasts puisis? Parasts puisis? Nē, tā nu gan nebija. Nekad tu neesi bijis parasts puisis. Tu to vēl nezināji, ja? Būs pārunas man. Nē, varbūt, ka vienkārši citāds nav precīzi. Jā? Es tāpēc, ka mēs iepazināmies korporācijas ballē. Viņam bija publikas daļā sēdē un klausījās, kā es uz ģitāras publikas priekšā dziedāju un runāju dzeju. Un viņai drusku dziļi bija krūšu izgriezums. Un tu pamanīji? Viņai likās, ka es pamanīju. Tad, kad es jau kā teiktu, viss pasākums beidzās un es devos projām, tad vienā brīdī pieskrēja viena meitene un teica, vai es varu lūgt jūs uz dēju. Un ar to viss, kā teikt, sākās. Es domāju, viņa deja nakts garumā un pēc tam. Viņa jau necerēja, ka es vairs piezvanīšu. Nevis vairs, bet ka es vispār piezvanīšu kādreiz, un es viņai vienkārši piezvanīju. Un tā tas viss aizgāja. Un tobrīd viņi domāja, ka tu esi vienkārši parasts čalis, kas ir atnācis spēlēt ģitāru. Un tad viņi pamodās. Nē, viņa jau bija noskatījusi kaut kad. Bija tāds seriāls Valmieras puikas. Bet viņa piefiksēja, ka vienkārši ir tāds aktieris, viņai viņš patīk. Bet kā viņa sauc? Viņa, kā teikt, neiespringa uz to un te pēkšņi ierauk. Ir. Tajā brīdī, kad tikai nolēms, ka ir jāprecās, tad es atšķīru savu plānotāju, paskatījos augustā, kad man sanāk brīva sestdiena svētdiena. Iebukstiem pirkstu, tad būs kāzas. Kurā gadā? 2000. Aha. Bet cik gadus uz priekšu tev nācās meklēt brīvu? Pietika tajā, varbūt, ka bija jūlijā, kad mēs skatījāmies, aha, kad ir augustā sanāk. Nu, godīgi sakot, tas bija diezgan liela avantūra kopīgi tā ņemot, tāpēc, ka pieredzes trūkuma dēļ un nekonsultējoties ne ar vienu apkārt, mēs gredzenus ieguvām kaut kādas divas dienas pirms kāzām. Netika nekas pasūtīts iepriekš. Tika veikts sagatavošanās darbs, aizbraucot uz laukiem, nokaujot teļu, lai būtu gaļa. Kāzā būtu. Lūk, tas ir romantiski. Tas ir romantiski. Jā, tas ir. Nopirku speciālu mašīnu, lai būtu pašiem, ko braukt, nevis kaut ko īrēju. Saicināju visus radus tuvākos, kas bija, un viņi ir daudz. Nu, tā viss notika. Es teikšu, ka tā diezgan liela avantūra. Jo baidzēja arī sagadīties tā, lai tajā pašā dzimtsarakstu nodaļā tas izvēlētais datums būtu brīvs.